8:00 no rīta traktoristi pulcējas pie Čornejas pagasta garāžām. Priekšnieks sadala uzdevumus un jādodas ceļā. Kā traktoris zina, kur jābrauc? Tas ir galva. Darba diena šodien gara. 8 stundās visus ceļus neiztīrīt. Jāstrādā līdz vēlam vakaram. Prioritāte – ceļi, pa kuriem kursē skolēnu autobusi. Gribētos, protams, ka traktors no rīta agrāk par maņu aizbrauktu, iztīrītu, lai varētu tā mierīgi braukt un priecāties par to ziemu. Ziema taču skaists gada laiks. Šodien šoferim Pēterim jābrauc ne tikai pa sev zināmo maršrutu. Viņi taču salst, viņi arī laikā atnāk, man arī laikā jāatbrauc. Cits bērns ir ļoti punktuāls, viņš saka, tu minūti nokavēji. Tad es cenšos nākošais nenokavēt. Pat ja lauku ceļš iztīrīts, līdz tam vēl jātiek, proti jāizbrauc no sava pagalma. Man tāds pļovies, un sataisīju lopstu, bet tam unam pļovījām švaks, nu spāka nav tik daudz pļovījām unam. Tas ir jūsu paša veidots? Jā, paša tā veidotīs. Vēl jūs esat uzlicis to ķēdi, jā? Jā, ķēdi, un kur grušiku vēl esmu izlicis, lai svars būtu uz zemi lielāks. Bet padaudz sniega ir iekritis. Daudzi ar lūgumu, lai iztīra arī viņu pagalmu, vēršas nevis pie komersantiem, bet pašvaldības. Tur skaidro, ka no šī gada pašvaldība šādus pakalpojumus nesniec. Izņēmums gan esot daudz bērnu ģimeņu, invalīdu un pensionāru māju pagalmi. Bet tik un tā pagastu pārvalžu darbiniekiem šodien karsts telefons. Kad beigsies sniegs, tad 24 stundu laikā jā nav iztīrīts, tad noteikti zvaniet, lamājieties un viss. Un tā katru dienu un visas dienas garumā. Jāatskaitās, jānomierina, jāpadalās ar padomiem. Varbūt nebraukt līdz pašām mājām, atstāt kaut kur pie ceļa, pie pašvaldības ceļa vai pie lielā ceļa un aiziet kājām kādu gabaliņu. Ziema šogad patiesi pārsteigusi agri. Pagastos vēl turpina slēgt līgumus ar ceļu tīrītājiem. Piesakās aizvien jauni, un tas ļauj meklēt nevien izdevīgāko variantu, bet kvalitatīvākā darba veicēju. Dinieja Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.